Par ko tad būs kina eisumā? Par cilvēkiem. Ļoti eisumā. Kas vispār ir joizdara, lai tikt pie galvenos lūmas? Jopāt brūkaškas. Timā dīnā vai katru dīnu? Timā dīnā, jo es te reiz zūbi, jo no skaita tāvs mēs sveicinot, būt lai ir tāvam. Tad jūs mīļoju visi radinīki, jūs mīļoju daudzi citi cilvēki. Kačs. Jā, kačs arī. Jo pagalda. Jo būtu ļoti, ļoti pīklojēgam, labsirdēgam pašam sev. Nevar lomoties. Tu to visu izpiļēji, sagoju? Tad iz atlasi nav joīt. Nu, iz atlasi, protams, arī joīt. Bet tī ir jodara tos līdz, ko es nu pat nuskaitīju. Vīsturs man ļoti labi pastāja pašā sokumā, kad mēs sokam filmēt Ainas Latgalē vosorā. Es sacēju, ka filmu iztaisēt ir grūts darbs, filmu iztaisēt. Es sacēju ļoti nupītni. Filmu iztaisēt ir grūts darbs, daudzi grūta darba. Un tā arī ir, un tas tīšam ir, un tas ir laiku, enerģēju, visu patierējuši darbs, naudu patierējuši darbs, bet jau ieraugot tīzeri, man pašam cieši patikā.